Šodien es jūs aicinu doties ceļojumā pa manām bērnības takām, lai kopīgi atcerētos svarīgākos mirkļus, kas veidoja manu dzīvi. Viss sākās 1981. gada 27. septembra vakarā, kad es piedzimu Gulbenes slimnīcā. Tas bija brīdis, kad pasaule man pavairās pirmo reizi, apvienojot mīlestību un zinātkāri. Laižam tālāk. Tālāk mēs dodamies uz Stariem. Pirmā māja, kur mēs dzīvojām, bija vieta, kur pavadīju savus pirmos 4 gadus. Lai gan no šiem laikiem man nekas daudz neatceras, šī māja ir nozīmīga, manas dzīves daļa, vieta, kur sākas manas bērnības stāsts. Pēc tam mēs pārcēlāmies uz otro māju, kur dzīvojām apmēram 2 gadus. Tā bija mūsu Līvānu māja, turpat Staros. No tiem laikiem es īpaši daudz neatceros, bet bija kāda jubileja, kad es biju maziņa. Visi svinējās, bet es gulēju. Kad piecēlos, teicu, ka jāiet uztaisīt kafiju, lai miegs nenāk. Nākamā pieturē ir Daugstis, kur dzīvoja mans vectēvs un vecmama. Tur mežā iekšā bija lauku māja, kur mēs ar brāli bieži pavadījām laiku, jo mamma un tētis daudz strādāja. Diemžēl šodien mājā vairs neviens nedzīvo. Iespējams, tā jau ir sabrukusi, un mēs pat nevarējām tur iekļūt, jo ceļš vairs nav izbraucams. Tomēr atmiņas par šo vietu paliks manā sirdī. Un tagad dodamies atpakaļ uz Krapu, kur joprojām dzīvo mani vecāki. Šī ir vieta, uz kuru mēs braucam ciemos, kad vien iespējams. Kad vecāki nopirka šo māju, apkārt bija džungļi. Tagad šeit ir skaisti viss iekopts. Izrakts dīķis, lauki ir sakopti. Blakus mājām ir pilskalns, kur mēs bieži svinējām Līgo svētkus. Šis ceļojums par manām bērnības vietām ir atgādinājums par to, cik svarīgi ir saglabāt un novērtēt mūsu izcilo saiti ar pagātni. Katra vieta, kur esmu dzīvojusi, ir ne tikai atrašanās vieta, bet arī daļa no manas dzīves stāsta. Paldies, ka pievienojāties man šajā ceļojumā.